Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiki, skatītāji, tātad šis būs mans ceturtais side video. Un jā, tā kā mēs beidzot esam sasnieguši 500 abonentus. Un jā, tātad paldies visiem maniem abonentiem. Un gadiet drīzumā būs arī labāko momentu video. Un jā, kur es šeit atrodos? Es atrodos savā bāzē. Tātad teicu, ka būs kaut kas jauns uztaisīts. Un jā, šādi izstās mana bāze. Lūk, parādīšu jums, kas mums ir jauns noticis. Mums ir te ir uztaisīts. Un jā, mums arī rekur būs zirgs stallis, ko mēs šī epizodē taisīsim. Un jā, tā kā parādīju šito māju. Šitā, ja jūs teicat, lai es uztaisu māju, šitā man nebija. Un jā, šitais ir galvenais bāzes vieta, tātad pasieties. Ļoti smuka. Un noiesim lejā. Lūk, šādi viņi izstās. Mums ir ferma, galvenā istaba un ancient istaba. Cens, ka jums patīk šī te. Un jā, un aiziesim tagad uz, parādīšu arī zemūdens templi. Online tagad ir mēs, es un Crystalized. Un jā, tā kā pasīsimies, kas mums te notiek. Un jā, atgādinu atkal, ka būšu viens pats. Un šis mans ūdens templis, vai kā viņi var nosaukt, tā kā ūdens māja. Vēl kārtīgi nav pabeigts, to mēs pabeigsim varbūt uz nākošo epizodu. Tātad šādi viņi izstās. Un te būs atpūtas telpa. Un jā, tā kā tad zinās ir, kas man jauns ir uztaisīts. Mēģināšu uz 5. epizodu vēl kaut ko uztaisīt jaunu. Jo tagad izstās smukāks. Un jā, tā kā beidzot, kā jau teicu, ka esam sasnieguši 500 abonentus, tā kā būsiet biežāk video. Un jā, tā kā gaidiet arī labāko momentu video. Un jā, pasīsimies, kas mums ir. Sets, ko man dragons atdev. Tas man arī kaut kāds vecs botīts, ko man Thieves atdev. Un jā, tā kā man galvenais mērķis ir pabeigti zirgu stalli, un tas laikam būs arī pēc šodien viss, ko mēs laikam šī epizodē darīsim. Un jā, tā kā gaidat arī būs teket video otrais, jo mēs šodien filmēšu teketu atkal no jauna visu mapi būs, un gaidiet arī drīzumā būs jauna gameplay video, jo būs jāpaņem kādu pauzu no Minecrafta, bet tāpat tās būs video katru nedēļu. Un jā, tātad tiksimies tad, kad es būšu atkal uz tās kokas salas, lai es varu sacirst kokas priekšu mūsu zirgs stāju. Dizaina jau apmēram izdomāta. Nebūs nekāda īpašā dizaina. Jā, bet pietiekam būs. Tā, tu noliksim čes un tad jau dosimies uz turienu. Tā. Tad viens ir, otrs un saliksim visu nevajadzīgā. Saliksim visu pilnī. Tā, mums šito vajadzēs. To mums nevajag, arī nevajag. Tā, uzsiesim ātri. Vēl vienu. Kā, kur man ir iron palika? Arī, kur ir? Un paņemsim vēl divus teikus un cerams, ka pietiks ar diviem cirvīšiem. Un jā, tā kā tiksimies, ka būsim uz tās salas.
Nu, ko skatītāji? Mēs esam uz manas otras salas, kur ir koka audzētava. Un jā, tā kā ar laiku atkal sastādīšu te kokus. Nu, jo tāpēc, ka man tas sāk beigties. Un es nezināju, ka man no šitās salas augšu tie smukie augi, tāpēc savāksim, jo viņi skaits laikam kā reti auga man tā šeit, es nezinu. Okay, savāksim visu. Un jā, tā kā vāksim kokus un jūs atkal tad redzēsiet pātrinājumu, lai nebūtu jums ilgi jāskatās, kā es te visu to daru. Un jā, tā kā tiksimies ka pēc pātrinājumu. Skatītāji, tātad mēs tikko pabeidzām cirst kokus, cerams, ka pietiks ar to, nu, ja nepietiks, tad es aiziešu atkal, bet to tad es neparādīšu, kā es nocertu tos kokus. Un jā, tā kā dodamies apkaļ uz mūsu salu, un tad jau tiksimies tā, ka es būšu savā salā. Nu, ko skatītāji, tātad esam apakaļ. Un es tikko redzēju krīperu. Ok, es viņu nosies. Tā. Oh. Un vēl pēdējais sitiens. Un jā. Tā kā aiziesim paņemt lietas priekš šīs fermas, ko mēs taisīsim. To zirgu stalli. Nu, viņa gandrīz kā var nenosaukt kā pa farmu, bet viņš kaut kā tā skaitās. Un tā, paņemsim, kur mums ir gravels. Sveicēs arī, es ilgtaši neņem. Paņemsim šo lāpstu. Mums nav gravels vispār. Nu, labi, tikai 4 graveli. Bet nekas. Pēc tam pabeigsim kārtīgāk, jo man bija doma taisīt no līdzīgi kā dirta blokiem tādiem tumšiem, bet es nevaru atrast tos bloks, tā kā tāpēc mēģināšu to izdarīt vēl uz 5. epizodu pabeigt kārtīgāk šo te. Un jā, tā kā 5. epizodā varbūt arī šitiem bloks kaut kur taisīsim čestrūmu. Un tur apukšā jau arī tā kā ir čestrūms mazais uztaisīts. Un jā, tā kā jūs te redzēsiet šito te pārtrinājumu, kā es taisu to bāzi, nu to tur fermu. Un jā, tā kā jūs te redzēsiet pārtrinājumu.
tad esmu apakaļ, un jā, tātad jūs redzējāt, kā bija pātrinājums, kā es uzcēlu šo smuko zirgu stalli, un jā, tā kā šīs būs pie višinī epizodē, un jā, tā kā gaidat nākošo piekto epizodu laikam, jā, piekto epizodu, un tad mēs tur taisīsim čestru un tādas lietas. Un jā, tā kā, paldies, ka skatījāties, spiežiet subscribe, like, un tad gaidiet arī labāko momentu video. Tā tad līdz nākošajai epizodei.